Re! Viss ēters ir te! Mazuļa ienākšana ģimenē ir liels notikums, kas prasa rūpīgu sagatavošanos un visa vajadzīgā sagādāšana jau pirms emdībām. Neatkarīgi no ģimenes ienākumiem, pirmās nepieciešamības preču komplektus vairākās valstīs jau saņem pilnīgi visas māmiņas. Bet Latvijā tie jāsagādā pašiem vai jālūdz palīdzība. Labklājības ministrija apņēmusies no nākamā gada pūriņus jaundzimušajiem dāvāt arī pie mums. Un stāsta Vitāna Strate. Ar šādu attēlu mikroblogošanas vietnē Twitter dalās kāda māmiņa. Viņa raksta, Skotijā pūriņu bērnam piedzimstot saņem katra mamma, neatkarīgi no ģimenes ienākumiem. Iekšā ir matracis, drēbītes, zeķītes, higienas preces un vēl daudz kā cita. Es esmu uzdevis ministrijā gatavot šo priekšlikumu ar domu, ka mēs to ieliekam nākamā gada budžetā, 2023. Gada budžetā. Jauna izdevuma mailīte, ja, tad šim pasākumam. Cik naudas vajadzēs, to pašlaik skaidro. Tuvākajā laikā aptaujāšot vairākas nevalstiskās organizācijas par to, kāds varētu būt Latvijas pūriņa saturs. Par apsveicamu iniciatīvu sauc māmiņu kluba vadītāja. Viņa zina teikt, ka aizvien, diemžēl daudz māmu pēc dzemdību somu sev nesagādā vai to nevar atļauties. Šobrīd vairāk labdarības organizācijas darbojas ar to, ka piedāvā tos pirmos komplektiņus tām māmiņām, kas ierodās uz dzemdību iestādēm bez bērnu apģērba vai zeķītēm vai autiņbiksītēm. Arī šādas iniciatīvas notiek, bet skaidrs, ka būtu ļoti labi, ja būtu kāds konstants piedāvājums no valsts puses. Tā labā ziņa, ka mēs varam mācīties no citām valstīm, tāpat Somija, kur šis pasākums notiek jau vairākas desmitgades, un mēs varam no viņiem mācīties gan, kādam ir jābūt šim salikumam, saturam, piemēram, kāda ir jābūt visu iepirkuma procedūrām, dizainam. Šāds pūriņš varētu kalpot kā signāls, ka katrs bērns ir gaidīts un tiks atbalstīts. Vitāns Tretēnis Kupčs, Latvijas televīzija.